Nu jā, tev jau gan ir viegli, tu esi dieva, tu esi jauna, tu esi skaista, tu esi kopta, tev ir daudz laika sev, un tev vispār vīrs jūrnieks ir un tā tālāk. Un bieži vien es dzirdu, ka meitenes, kuras tā kā mēģina kaut kā izvairīties no savām jaunajām iespējām, vienkārši jaunās iespējas tādas tuk, es gribētu ienākt tavā dzīvē. Meitas, es jau esmu pārāk resna, man jau nav laika sev, man jau ir jānopelna sava mīlestība savādāk, par cik man ir liekais svars. Tad šeit būs šoreiz par to, kā tad tev saprast, ka tu neesi resna, tu vienkārši jūties savā dzīvē nestabili. Un te īstenībā, tad, ja tu atrisinātu problēmu ar to savu nestabilitātes sajūtu, tad liekas vara problēma atrisinātos pati par sevi. Es zinu, ko es runāju, esmu vairākas reizes savā dzīvē pieņēmusies svarā un kritusies svarā, un es zinu, kā tas ir, kad ir šis te liekais svars un smaguma sajūta, un viņa ļoti nav patīkama. Es atceros, ka es biju stāvoklī, man bija vistrakāk, kad es nevarēju pieliekties un pat apavus pati uzvilkt. Tas bija traki, un tad es sev pateicu, nē, es nesaprotu tos cilvēkus, kuri var samierināties ar tādu dzīvi, ar to, ka viņiem ir grūti kustēties, ar to, ka viņiem ir grūti pārvietoties, jo arī tad, kad es nebiju stāvoklī, es biju pieņēmusies svarā uz stresa fona. Tad arī man bija tā, kad es kaut ko kavēju, kaut kur skrienu, un es saprotu, ka man ir grūti sevi nest. Vienkārši man ir grūti sevi nest. Un kā tad, tagad jau es saprotu, kāpēc tas viss notika un kā tas vispār ir savienojams ar stabilitātes sajūtu dzīvē. Mums somātiskā nervu sistēma, tā ir tā, kas atbild mums uz mūsu vēlmi kaut ko darīt. Man ir vēlme, piemēram, paņemt lupatiņu, ar kuru es laucīju galdu. Man ir vēlme paņemt, es viņu ņemu, es viņu patirinu, es noslauku galdu. Par to atbild mana somātiskā nervu sistēma. Kā es sēžu, kā es stāvu, kādā tonī es runāju, te visur ir iesaistīta somātiskā nervu sistēma. Tā ir tā, kas regulē šos te procesus. Un šī te psihosomātika, kas ietekmē to, vai mēs pieņemsimies svarā vai nē, vai mums būs liekais svars vai nē, vai mums vajag vēl kaut kādu papildus stabilitāti dzīvē vai nē, tātad to regulē somātiskā nervu sistēma, kura nevis pēc komandas, ka es gribēju, es paņēmu, bet kura pēc komandas, zemapziņas komandas, es jūtos nestabila, man vajag nostabilizēties, man trūkst stabilitātes sajūta šajā dzīvē, tāpēc, ko ķermenis dara, viņš to kompensē šādā te veidā. Un tad sākās, tu ēd, tad, kad tev negribās, vai arī tev bieži gribās ēst, tas viss ir tāds vienkārši prāta apmāns, jo apziņa ir tā, kura tev kuru tu apzinies, bet zemapziņa ir tā, kur slēpjas visi tie slēptie mērķi, kurus tu neapzinies, bet ķermenis viņus jūt. Un tātad, kurā brīdī tad tu jūties tik ļoti nestabili, ka tev ir jāpieņemās svarā. Padomā, kur tu jūties tik ļoti nestabili. Bieži tās ir attiecības ar partneri. Ģimene, kur ģimenē tev ir bīstamā zona, kur tu visu laiku tāda kā uz adatām. Vai darbā, vai finansēs, kur tev šobrīd ir tik nestabili, ka tev ir vajadzīga šī stabilitāte. Ja tev tagad tā, kamēr es te jautāju, nenāk prātā nekas, tad iesaku uzdot sev šo jautājumu tik tiešām tā ļoti dziļi vairākas reizes sev atkārtot, kur es jūtos tik ļoti nestabila, viegli no ierindas izsitama, kur es jūtos tik maziņa un nesvarīga, ka man ir šādi te jākompensē šī sajūta. Vakarā pirms gulētiešanas vairākas reizes sev pajautā
Un vai nu pa nakti atnāks atbilde, vai nu no rīta, ja tu neņemsi uzreiz tikko atverot acis vaļā telefonu rokās, ja, bet dosi sev laiku kaut vai, nezinu, pirmo pusstundu pēc pamošanās pabūt savās domās, savās sajūtās, tev atnāks šī atbilde. Jo, jā, tu neesi rasna, tu neesi nekopta, tu neesi nesmuka, tu neesi nevīžīga, tu vienkārši šobrīd neesi savienojumā ar savu ķermeni. Tavs prāts virza tavu ķermeni uz kaut kādām tādām reakcijām, uz tādiem procesiem, kuri tev apzinātā līmenī šķiet, ka nav vajadzīgi. Bet zemapziņa jau ir saņēmusi šo te pasūtījumu, ir saņēmusi komandu un ar to var strādāt. Ja? Un nav tā, ka tas ir kā, zini, tāds galvenais mērķis, kuru kamēr tu neatrisināsi, tu nevari kustēties dzīvē tālāk. Visticamāk, tad, kad tu paņemsi to savu sfēru, kuru tu tagad jūti uzreiz nākamo pēc svara, ja? Pirmā problēma, kas tev šobrīd šķiet visaktuālākā, tev šķiet, ka tas ir liekais svars, mana ideālā kliente ir ar lieko svaru. Ja? To es vienkārši gribu uzreiz pateikt, ka mana ideālā kliente nav šādā formā. Mana ideālā kliente pēc pāris mēnešu darba ar mani ir šādā te formā, ja? Bet mana ideālā kliente, kura vēl nav bijusi saskarē ar mani, viņa ir ar lieko svaru. Un visas tās meitenes, kuras uz maniem skatās un domā, ka rezultātus kā man var sasniegt tikai tad, kad jau ir tāds svars kā man, ja? Nē. Tu sasniegsi savu mērķi pa ceļam, vēl atbrīvojoties no visiem pārējiem simptomiem. Tas nav tā, ka tagad tev ir kaut kādā mistiskā, neiespējamā veidā paralēlajā realitātē jānotievē, un tad tu vari vērsties pie manis pēc palīdzības. Tas bija tas, ko es tev gribēju pateikt šajā video. Ja šobrīd tev ir aktuāla šī svara tēma, pirms gulētiešanas šovakar vienkārši padomā, kas ir tas, kur tu jūties tik nesvarīga, tik mazsvarīga, tik mazu svaru, tik nevērtīga un tik nestabila, ka tev ķermenim ir vajadzīga šāda te aizsarga funkcija.